Labs vakar visiem Rīga TV 24 skatītājiem, kā ierasts pulkstens 9 vakarā, un mēs tiekamies ziņu top 7, lai apskatītu šīs dienas aktuālās un interesantās tēmas. Ar jums šovakar kopā, kā ierasts, es Baiba, un, protams, man arī viesis ir Māra Viktorija Zilgalve. Labvakar! Labvakar! Tātad viņa ir gan mūzikas psiholoģa, gan arī Kristīga demokrātiskās savienības valdes priekšsēdētāja. Tad stāstiet, kā jums labi iet? Paldies par dzīvi nesūdzos. Un, nu, kā politiķei, lietas iet uz priekšu un gatavojamies uz saimes vēlēšanām. Un arī kā augstskolas mācību spēkam, kā profesorei, arī esmu nodarbināta ar studentiem, tā kā visi kārtībā. Nu, re, kā prieks dzirdēt, ka cilvēkiem labi iet, bet nu gan mums ir laiks ķerties klāt arī topam. Un tagad tad parunāsim par top 7. Vietu un par to, tad kādiem cilvēkiem labāk izdodas iekarot vietas uzņēmumos un tad iegūt sev jaunu darba vietu. Varbūt arī jums jāņem vērā, dodoties uz nākamo darba interviju. Kanādiešu zinātnieki tātad ir atklājuši, ka narcisi darba intervijās gūst lielākus panākumus nekā viņu līdzvērtīgi kvalificētie konkurenti, kuri ir pieticīgāki. Turklāt darba meklētājiem no zemēm, kur pieticība tiek uzskatīta par lielu vērtību, multikulturālā vidē ir grūtāk atrast darbu. Britu Kolumbijas universitātes pētījumā piedalījās 72 cilvēki, kuri tika filmēti simulētā darba intervijā. Pirms tam katrs dalībnieks izpildīja testu, kurā tika noteikts tā patmīlības līmenis. Video ierakstos atklājās, ka narcisi labāk prot runāt par sevi un nebaidās arī uzturēt acu kontaktu, joko un uzdod jautājumus. Un intervētājiem tas liek uzskatīt viņus par daudz piemērotākiem kandidātiem, salīdzinoši tādu ar citiem konkurentiem. Tad sakiet, Māra, kā jums ir? Vai tiešām tā varētu būt, ka narcisi tomēr spēj sevi prezentēt un atstāt tomēr labāku iespēju nekā tādu pieticīgu un varbūt klusāki cilvēki? Jā, kā psiholoģis to var apstiprināt arī un dzīves novērojumi arī to rāda, jo narcisi par sevi tādu spožumu rāda, ka viņi patiešām ir tādi komunikābli, ar viņiem viegli ir nu, tādi ekstraverta tipa cilvēki iespaidu. Un, bet tas ir pirmais iespējas par viņiem, bet tad, kad viņus paņem pēc tam darba vietās, ar to jārēķinās, ka viņi ir narcisi, un līdz ar to viņiem to, nu, mazliet viņi to paštīksmināšanos ir jāierobežo. Savādāk viņi sāks jau citiem, nu, noteikti spēles noteikums, un ar viņiem var sākties arī problēmas. Vai ne? Un no rīta jau jāpadomā arī pa pucēšanos, tad varbūt jārēķinās ar to, ka kavē darbu. Jā, nu tas arī tās disciplīnas jautājums, jā, bet es domāju, ka tas ar narcismu arī nav saistīts, tas ir tā, vai viņš ir pieredzis būt precīzs, vai arī viņš, nu, ir pieredzis tā citiem likt uz sevi gaidīt, bet jā, ka tas, ka viņiem patīk pucēties, tas ir fakts, jā. Nu, reikā, tā kā visiem tiem, kuri tad ir narcisi, iesaku to ņemt vērā, bet tagad gan ķeramies klāt topā 6. Vietai. Latviešu bezpilota lidaparāta projekts AirDog pūļa finansēšanas vietnē Kickstarter jau savācis 200 000 dolāru, kas nepieciešami ražošanas sākšanai. Lai projekts izdotos, pūļa finansēšanas kampaņai tika uzlikti 200 000 dolāru griesti, par kuru sasniegšanu uzņēmumu pārstāvis Andis Blins iepriekš izteicās ļoti cerīgi. Nu, tad tagad viņa prognoze ir arī piepildījusies. Šobrīd latviešu bezpilota filmēšanas lidaparātam AirDog ir jau 285 atbalstītāji, no kuriem 100 pieteikušies to iegādāties par 995 dolāriem, bet 47 ir gatavi maksāt 1195 dolārus, lai pirmie tiktu pie kārota aparāta. 85 cilvēki projektam izteikuši atbalstu ar naudas ziedojumiem 10 vai vairāk dolāru vērtībā. Ja kampaņas laikā tiks savākt lielāka summa, tad Helico Aerospace Industries sola piedāvāt papildu krāsas AirDog korpusam, kā arī iespēju savienot GoPro video kameru ar lidaparāta galveno litija polimēru akumulātoru, kas noteikti ļaus ierīcei darboties krietni ilgāk. Tad sakiet, Mārī, jūs noteikti nāsat dzirdējis par to, jau teicāt, tad tas ir tāds latviešu izgudrojums, kas ir lidojošs šāds te filmēšanas aparāts, kuram nav vajadzīgs nekāds vadīšanas pulss, nekas. Viņš vienkārši lido pa gaisu un sako, piemēram, sportistam un uzņemot viņu šādā te video.
Vai jums ir prieks un gandarījums dzirdēt par to, ka latviešiem šitā iet biznesā? Nu, super! Vienkārši super! Es vislabākos novēlējumus šī projekta autoriem dodu, nu, kaut viņiem viss izdotos. Ļoti labi, ļoti labi. Bet nu vai ne, tas jau ir pierādījies, ka Latvijā tiešām ir patiesībā diezgan spēcīgi tehniskie prāti. Jo mēs parunāsim par vēl vienu interesantu lietu, kur tad latvieši sevi ir pierādījuši. Kā ir mūzikas psiholoģijā? Vai tur arī nāks atklāt, ka, piemēram, kādus tehniski spēcīgus prātus? Nu, mūzikas psiholoģija Latvijā, var teikt, tāda individualitāšu zinātne ir. Tad tur ir vairāk jādomā, ko rietumos dara. Bet arī tur, arī tie pētījumi visādi ir, kur nu, vajadzīga laboratoriska apstākļa un kā izpētīt, kā mūzika iedarbojas, pieņemsim, uz sāpju nomērdēšanu. Nu, tā kā nu, mūzikas psiholoģija arī ir daudz ko darīt šādu novitāšu ieviešanā. Nu, reka, tā kā visas jomas mums te ir savienojamas un kaut kādā mērā mijās viena ar otru, bet topa piektajā vietā gan parunāsim par kādu vēsti, kas varbūt jums liks būt uzmanīgiem uz ielas īpaši riteņbraucējiem un gājējiem. Šā gada pirmajos 5 mēnešos, salīdzinot ar analoģisko laiku pērn, ir divreiz palielinājies ievainoto skaits tādos ceļu satiksmes negadījumos, kuros iesaistīti velosipēdisti un gājēji. Pēc SDD datiem 2013. Gada pirmajos 5 mēnešos kopumā negadījumos, kuros iesaistīti velosipēdisti un gājēji, bijuši 10 ievainotie, bet šogad attiecīgajā laika periodā ievainoto skaits sasniedz jau 18 personas. CSDD pārstāvis sacīja, ka tā ir pat laban problēma, kas jāatrisina. Tāpat šogad par vienu ir pieaudzis bojāgājušo velosipēdistu skaits no 2 bojāgājušajiem 13. Gadā pirmajos 5 mēnešos līdz 3 bojāgājušajiem analoģiskā periodā šogad. Pieaudzis arī ceļu satiksmes negadījumos ievainoto velo braucēju skaits 13. Gadā no janvāra līdz mājam CSDD fiksējusi 120 ievainoti velo braucēju, tad šogad šajā laika periodā reģistrēti jau 136 ievainoti velosipēda vadītāji. Sagiet, Mārvi, vai jūs pārvietojaties ar riteni, ar velosipēdu vai tomēr ar mašīnu, tad kā jūs jūtat to mijiedarbību vispār uz ielām starp riteņbraucēju, gājēju un autovadītāju? Jā, es pati pārvietojos kājām vai ar auto. Un, nu, vispār tā riteņbraukšana patiešām, kā jūs sakat, nu, ir problēma. Un es kā gājēju arī, nu, citreiz ir tā, ka no stūra kaut kur riteņbraucējs izskrien, un viņš nemaz nejūt, ka pretī nāk gājējs. Un es, nu, man ļoti patīk arī no Pārdaugavas iet uz centru kājām. Un tad tur diezgan daudz brauk arī tie riteņbraucēji. Nu, citreiz ir tā, ka nu, tās bīstamības robežas ir diezgan tuvu, jā. Kaut kā nav noregulēts vēl tas jautājums līdz galam. Tāpat tās, kā tagad tiek izbūvētas dažādas šīs te velo joslas un vēl visādi citādi brīnumi. Nu, vai tas atrisina vai ne? Es dzirdējis patiesībā no vairākiem autovadītājiem, ka velosipēdisiem izveidotā josla uz Elizabetes ielas kaut kā vispār nestrādā un neapmierina tomēr autobraucējus. Jā. Jā, tur, kur ir Kalpaka piemineklis aptuveni, tur tajā rajonā, tur ir ļoti bīstami viens krustojums, kur velo celiņš šķērso gājēju celiņu, un ja tas, kurš to nezina, tur īsti, tad viņš ieiet tajā velo celiņā iekšā, un tur atkal tie riteņbraucēji, tur nu, ir kaut kādas tādas lietas, kur vēl jāpārdomā ir ceļu policistiem. Tā kā nu, tie, kas atbildīgie par šādu te velo celiņu izveidu, noteikti ir par ko padomāt, varbūt ir vērts pārstruktūrēt vispār šo celiņu izbūvi un atrašanās vietu un visu pārējo, lai tad beigās visi būtu apmierināti un tomēr šis cietušo skaits ar laiku saruktu, nevis pieaugtu. It kā viss tiek darīts, dažādas kampaņas un viss cits, bet nu, acīm redzot, nestrādā tik labi, kā gribētos. Bet topā 4. Vietā arī mēs parunāsim par kādu kampaņu, ne gluži kampaņu, bet drīzāk darba pienākumiem, ko tad pildīs ceļu policija laika posmā no 21. Līdz 25. Jūnijam proti Jāņos. No 21. Jūnija līdz 25. Jūnijam valsts policija Vidzemes reģiona pārvaldes strādās īpaši intensīvā režīmā. Jāņu brīvdienās uz Vidzemes autoceļiem strādās par 80 policistiem vairāk nekā ikdienā. Vidzemes reģiona pārvaldes kārtības policijas biroja patruļu policijas nodaļas priekšnieks Jānis Lūks
solīja, ka policija svētku brīvdienās būs īpaši redzama. Ja parasti pārmetumu, ka visu Latviju izbraukājot policija nemaz nevar pamanīt, tad šoreiz gan var apsolīt, ka pamanīs, jo kamēr cita atpūtīsies, tikmēr policija strādās. Lūks rēcinie iedzīvotājs un autovadītājs būt saprotošiem un uzsver, ka policijas mērķis tomēr ir nevis palielināt noķerto pārkāpēju skaitu, bet gan novērst pārkāpumus un gādāt par drošību. Policija neatklāja, kurās vietās un dienās notiks pārbaudes, bet apgalvo, ka ir sagatavots plāns par reģionu kopumā. Uzraudzības plānā ir ņemts vērā, cik daudz satiksmes negadījumu un cik daudz cilvēku brauc reibumā katrā novadā, un policija plāno pārbaudes vietās, kur risku tomēr ir salīdzinoši visvairāk. Sakiet, tad kā jūs vērtējat to, ka ceļu policija strādās pastiprināti? Tas ir vai nav nepieciešams? Es domāju, ka noteikti ir nepieciešams. Tagad būs diezgan daudz brīvdienas sakrājušās cilvēkiem, un cilvēki būs atslābuši no tāda no darba ritma. Un ļoti labi, ka ceļu policija tā mobilizēja savus spēkus uz ceļiem. Un varam novēlēt, lai nebūtu neviena pārkāpuma. Šais slīgos svētkos. Grūti jau vai ne uz tādu paļauties, bet te jau arī minēja, ka ir bijuši tādi pārmetumi vai ne, ka ceļu policija nemaz nemana. Vai jums tā arī ir bijis, ka Jāņos jūs braucat un tiešām nemanat, ka ceļu policija kaut kur patrulētu un cītīgi strādātu? Es nevarētu tā teikt. Man ir gadījies, ka ceļu policija pārbauda un arī uz alkoholu pārbauda. Es tā nevarētu teikt, ka nevar manīt. Tā kā cītīgi strādā. Mazliet gan žēl viņus, vai ne, kamēr mēs te citi atpūšamies, tikmēr kādam jāstrādā. Jā, bet cerams, ka atkal savādākā veidā viņiem tā kompensācija par tām dienām. tad jādomā, kā kompensēt policistiem šīs te brīvās dienas, jo tomēr viņiem darbiņš būs cik daudz, jo darāmais noteikti arī nebūs maz, jo visi tomēr dosimies uz laukiem vai uz reģioniem vai uz pilsētu. Tad būs ko pārbaudīt. Bet topa trešajā vietā arī par pārbaudēm, bet gan citā vietā, ne gluži uz ielas, bet izslavētajā Nacionālajā bibliotekā jaunajā ēkā. Un tad parunāsim par šiem te iesprūdušajiem liftiem. Pēc visu 12 liftu pārbaudēm jaunajā Latvijas Nacionālās bibliotekas ēkā problēmas to darbībā nav konstatētas. Taču drošības nolūkos uz turpmāko pārbaužu laiku ir pieņemts lēmums samazināt liftu maksimālās celtspējas slieksni. Liftu celtspēja samazināt līdz brīdim, kad inženiera, liftu apkalpotāji un būvnieki būs pārliecināti par to darbības nevainojamību. Pat labam katram liftam pēc saskaņota grafika tiek veikta pilna tehniskā stāvokļa pārbauda, atbilstoši ražotāja prasībām dažādos slodzes režīmos. Pat labam Lifta ražotāja pārstāvi kopā ar inženieriem un būvniekiem ir izveidojuši apvienoto ekspertu komisiju, kura tad dos slēdzienu par pārbaužu rezultātiem un atļauj atkal liftu izmantot pilnā režīmā. Pašais konkrētu pārbaužu noslēgumu datumu prognozēt gan nav iespējams, tā kā kad atgriezīsies šī te iepriekšējā liftu celtspēja, to mums ir grūti pateikt, bet noteikti drīzumā mēs to uzzināsim. Sakiet, Mār, vai arī jūs dzirdējāt par šiem atgadījumiem gaismas pilītajās atvērtajās dienās, kad cilvēki iesprūst liftā? Jā, dzirdēju. Jā. Vai tas arī rada kaut kādas, nebūtu tādas aizdomas tad par pašu būvi un par to, tad kāda ir vispār tā tehnika iekšā un kvalitāte? Jā, uzreiz jau cilvēkam tādas aizdomas sāk rasties. Ja liftā kaut kas varbūt nav kārtībā, varbūt atkal kaut kur citur kaut kādas problēmas ir. Bet es domāju, ka tas ir ļoti labi, ka to celtspēju slieksni samazina, jo cilvēka dzīvība un cilvēka drošība tas ir stāv pāri visam. Mm-hmm. Jā, ir kaut ko citu, mazliet viņi varbūt jāpakoriģē, bet dzīvība, tas ir. Mm-hmm. Protams, es domāju, ka visu šī uzmanība un pārmērīgās pārbaudes noteikti ir saistītas arī ar Zolitūdes traģēdiju, bet reiz laikam ir jānotiek traģēdijai, lai visi atkal sāktu kaut kā rosīties un tad domātu par to, cik kvalitatīvi vai nekvalitatīvi mēs strādājam, pasties uzreiz sarosās būvnieki, inženieri, visi attiecīgie dienesti, kuri tad atbild par liftu vienu. Jā, žēl, ka tā ir, ka tādas kolīzijas it kā liek cilvēkiem sarosīties, tam vajadzētu būt normai, ja, ka mēs nepārkāpjam nekādus būvniecības standartus un visu būvējam ļoti droši. Mācība, tā ir ļoti spēcīga. Mm-hmm. Liela,
Bet nu prieks vismaz dzirdēt, ka kāds mācību ņem vērā un arī darbojas tajā, lai tad attiecīgi šādas situācijas vairāk nenotikt un tomēr cilvēki būtu arī drošībā. Bet Daga gan ķersimies klāt topa otrajai vietai un parunāsim tad par jau Maris pieminēto vēl kādu latviešu izgudrojumu, bet tas gan vairāk par virtuālo vidi un kādu interesantu aplikāciju. Tad tagad ķeramies tam arī klāt. Šodien jau pieminētajā gaismas pilī prezentēja Latvijā radītu aplikāciju kontaktu un vizītkaršu pārvaldībai InFiMe. Ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūras atbalstu ir radīts pirmais personīgais sekretārs vietālrunī, kas automātiski un tiešsaistē pārvalda papīra vizītkartes un glabā tās mākonī. Ar Rīku InFiMe pirmo reizi var sekot vizītkaršu izplatīšanas tīklam un tas pilnībā maina ierasto formu, kādā līdz šim ir sazinājusies biznesa pasaule. Jau no rīta ziņās pie mums viesojās aplikācijas radītājs Oskars Putniņš un dienas gaitā devāmies arī uz aplikācijas prezentāciju. Turpat gaismas pilī, tā kā tagad skatāmies sagatavoto sižetu. Uzņēmējs iepazīstina ar jaunu aplikāciju vizītkaršu pārvaldīšanai un biznesa kontaktu veidošanai. Tā ir principā aplikācija priekš dariem cilvēkiem vai kuram cilvēkam viņš izmanto vizītkartes. Varbūt jurists, advokāts, ārsts, politiķis, pilnīgi vienalga. Ideja ir tāda, kad telefons darbojas kā asistents, viņš kļūst, varētu tā teikt, gudrāks. Tas nozīmē to, ka aiziet uz konferenci, teiksim, paņemot vairākas vizītkartes no cilvēkiem, kad atnāk mājās, jau tās visas vizītkartes ir ievadītas skaistā attēlu formā datorā, mūsu vieta, kā kāds to būtu izdarījis Excelī. Un viss ir pierakstīts, kur ir paņemts, kad ir paņemts, kas ir, par ko ir runāts un tādas lietas. To visu telefons fiksē, jo nu, viņš zina, kur mēs esam, kad mēs esam un tādas lietas. Digitalizēt vizītkartes ļoti daudz mēģinājumu, bet ar to arī viņi nav veiksmīgi, ka viņi mēģinājumi digitalizēt to. Mēs uzskatām, ka no vizītkartēm nevar atteikties, viņas vienmēr būs, jo tas tāpat kā pulkstens vai uzvalks, ja, tas ir, kas ir vienmēr viss klasika un vienmēr būs aktuāls. Kā saka, nav biznesa kārta, nav biznesa. Un līdz ar to mēs domājam, ka mēs esam nedaudz citu ceļu. Mēs viņus nevis tā kā digitalizējām vai atsakāmies no papīra vizītkartēm, mēs viņus uzlabojam. Katra karte tiek izveidota kopija mākonī, un tad, kad tā parastā kartiņa aizceļo pie jums, tad arī kopija iet arī līdzi. Un līdz ar to jūs atnākat mājās, tiekat pie mākoņa un varat visas kartas pārskatīt. Tas ir ļoti ērti un viss notiek automātiski, kas ir īpaši slinkiem cilvēkiem. Komunicēt ir vieglāk. Ir vieglāk tas, kad, teiksim, kad jūs pēc kāda gada jums vai kādu vizītkartu sameklēt, jūs viņu sameklēt tie lielai vizītkaršu kaudzē, kad atvilknē vai kaut kur. Tad jūs domājat, kur jūs šo cilvēku satikāt, ar ko jūs ar viņu runājāt, par ko. Šajā brīdī tas viss tiek atrisināts, jo tad jūs vienkārši ierakstiet sistēmā, ko jums vajag, uzreiz atrodiet to cilvēku. Un otrs, kad jums ir uzreiz klāt vieta, laiks, datums, kad jūs tikāties, ļoti viegli uzzināt un komunicēt. Nav tā, ka jūs piezināt un domājat, kur mēs tikāmies, par ko mēs runājām. Tiek atrisināt šādu problēmu. Un, teiksim, ja mēs skatāmies, salīdzinām ar kādām Facebook aplikācijām, teiksim, kurām citām, principā Twitter vai ko, tad tās vairāk vai mazāk cilvēkiem apēd laiku. Mūsu aplikācija tieši pretēji, mēs ejam pretēji ceļu, mēs ekonomējam. Viss notiek automatizēti. Ceļot pa pasauli, pa konferencēm, sanāca tāds jau labs maisiņš ar vizītkartēm, un kad vajadzēja kādu sakontaktēt, tad vienkārši es nezināju jau, kur es esmu paņēmis, kad esmu paņēmis, un vienkārši kaut kā tas viss, vai kaut kā organizēt to visu. Un apskatījos, ko piedāvā tirgus, un patiesībā neatbildu, bet pusi no tām prasībām, kuras gribēju, lai izpildās. Jo man arī bija svarīgi, ka tā visa lielā čupa vizītkarša nenonāk vienkārši no kontaktu grāmatā, kurā man ir 100 kontaktu, tur ir tur mamma, tētis, tur brālis, ja, tur tikko ikdienā zvanu. Bet tomēr darījumu kontu gribēju glabāt atsevišķi, glabāt. Un tajā brīdī nu, viņi arī ir vienmēr pieejami un nekad nepazudīs. Tas bija tas mūsu mērķis, ko mēs gājām, un patiesībā jau jaunedēļu mēs tā kā laidīsim gaisā. Īstenībā tas tēmas, ko cilvēki runā, tas ir tiešām ļoti aktuāli, jo tas, kad ir mēģinājuši risināt, to arī cilvēki norāda, ka tas ir mēģināts risināt, bet cilvēki tā kā nu, negrib pāriet uz digitalizēto vidi. Tieši tas ir tas mūsu secinājums, ko mēs nonācām pirms 18 mēnešiem. Un tāpēc arī mēs tieši tā kā ļāvāmies un es piekrītu visiem šiem komentāriem, neatteiksies cilvēku no vizītkartēm. Tāpēc vienkārši viņus jāmēģina uzlabot. Tas ir tas, ko mēs izdarījām. Pilnīgi visiem ar Android, ar iOS, tad tas būs pilnīgi bez maksas gan aplikācija, gan arī tā vide, kur atnāk mājās un tas Excel, kas pats aizpildās automātiski. Rekā tāds interesants rīks izdomāts, bet es domāju, ka tas noteikti atvieglos darbu un noteikti arī samazinās to līdzinēsājumu makulatūras daudzumu. Tad sakiet, kā ir ar jums? Vai jums arī gadās vispār ikdienā nesāt tādu prāvāku čupiņu ar tām vizītkartēm? Jā, nu, tās vizītkartes nu, tiešām krājās kaudzēm un tad jābrauc uz kādām konferencēm, tāpēc tam atbrauc mājās un tad jau jauna kaudzīte ir savākta. Un es domāju, ka patiešām atkal jāuzslavēt. Ir viena radoša komanda, kas domā par tām
vērtībām, kā biznesa cilvēkiem, kā nu, radošiem cilvēkiem sakārtot to komunikāciju. Šodien tā komunikācija nozīmē visu. Informācijas ātruma apmaiņa. Un, nu, dažādos failos jau pēc tam tiek it kā tās vizītkārtas kaut kā sistematizētas. Bet, nu, ja tieši nu, šāds projekts, nu, tas ir super. Bet kā ar jums? Jums tas atvieglotu vispār tā darba? Jūs ar tehnoloģijām uz jūs vai uz tu? Es tā, pus tu, pus jūs, kā kur, kā kur lieta, bet es domāju, jā, ka, nu, es domāju, jebkura lieta atvieglo, ja tajā lietā ieiet iekšā, tad viss kārtībā. Un ja tas ikdienā, ja es redzu, ka man kaut kā tas prasa lieku darbu, lieku laiku, jā, es meklēju tos jaunos ceļus, kā nu, atbrīvoties no liekām kustībām. Un kas vēl ir pozitīvi, ne, mēs redzējām jau arī sižetā, kā aizugrē, jau bija arī rakstīts, ka nav vajadzīgs ne e-pasts, ne arī parole, kas parasti ir lietotāja vārdi un paroles, tad tagad acīm redzot, tas ir vienkārši tev telefonā un viņš reģistrē to, kas tev ir, jā, un pašam ir viegli orientēties. Jā, jā, tas ir, nu, paldies, paldies izgudrotājiem. Paldies visiem, vai ne? Mums jā. Arī visiem atvieglo noteikti darbu, un tā visa lieta ar tām vizītkartēm būs vieglāk, vienīgi noteikti būs tā grūtāk, es jums iedošu vizītkarte, tagad nezinu, būs, es jums atsūtīšu, iedošu. Nu, līdz tam mēs vēl noteikti tiksim un noskaidrosim arī paši, izmēģinot šo te aplikāciju. Bet tagad gan esam strauji pietuvojušies jau teju vai raidījumu noslēgumam, un mums ir jāķeras klāt topa pirmajai vietai, kurā parunāsim par kārtējiem aizliegumiem, kuri tad plānojas attiekties uz gados jauniem jauniešiem, kuri tad vēl nav sasnieguši pilngadību. Šodien izskatīšanai otrajā lasījumā atbalstīja enerģijas dzērienu aprits likumprojektu, kas paredz aizliegumu pārdot enerģijas dzērienus jauniešiem līdz 18 gadiem. Likumprojekts paredz, ka mazumtirgotājiem būs pienākums paprasīt pircējiem uzrādīt personu apliecinošus dokumentus, lai pārliecinātos par viņu vecumu. Paredzēts arī aizliegt enerģijas dzērienu mazumtirdzniecību izglītības iestāžu telpās un teritorijā. Likumprojekts paredz, ka enerģijas dzērienus mazumtirdzniecības vietās pārdošanai novietos savrup no citiem pārtikas produktiem, tādā veidā, lai tie būtu viegli identificējami un tirdzniecības vietā izvietos arī norādi augstu kofeīna saturs, nav ieteicams grūtniecēm un sievietēm, kas baro bērnu ar krūti. Vienlaikus likumprojekts paredz reklāmas ierobežojumus, proti tiek rosināts aizliegt enerģijas dzērienu reklāmu adresēt jauniešiem, kuri tad ir jaunāki par 18 gadiem, kā arī izvietot to plašsaziņas līdzekļos, kur auditorijā ir vairāk nekā 35% jauniešu līdz 18 gadiem. Ai, nu nezinu, man liekas, ka tie ierobežojumi, kas attiecas uz gados jauniem jauniešiem, viņi ir arvien vairāk un vairāk un vairāk. Es baidos, ka viņi sāks justies apdalīti vai pārliek ierobežot. Kā jūs to skatāties? Enerģijas dzēriens un aizliegumi un pilngadība? Jā, nu, jauniešiem gribas, nu, kā teikt, būt ātrāk pieaugušajiem, un tā, kad ir pienācis tas pieaugušo vecums, tad atkal gribas atgriezties tā jaunībā. Nu, nu, tas arī ir nu, tāds drošības garants, jo nevienmēr jaunieši arī tā spēja izvērtēt tos labumus un pēc tam tos, kas nāk pēc dažādu lietu izmēģināšanas. Nu, es domāju, ka labi, ka parlamentārieši cenšas kaut kā nu, šiem morāls jautājumiem pievērsties. Es esmu pār, bet, protams, nu, ja pārspīlē aizliegumus, jā, tad atkal var nu, nonākt konfrontācijā un var sākties visādi nemieri un tā, ka gribas jā, bet atkal savas tiesības aizstāvēt. Te noteikti atkal gribētu zināt, kas ir bijis tas iemesls, kādēļ ir aizliegt šie enerģijas dzērieni, vai tas tiešām ir kofeīns tikai. Jo jau kofeīns te jau, es domāju, arī visās mazajās kafejnīciņās, kur ir kafijas vietiņas, kur var padzert gardu kafiju, tad varbūt tur arī jau prasīs dokumentus. Trīs kafijā taču arī mums ir kofeīns. Tā tas ir. Nu, šeit man jāsaka tā, ka šai problēmā es esmu uz jūs. Nevarēšu tā ķīmiski izanalizēt tās formulas. Jāpaļaujās ir uz profesionāļiem. Ja profesionāļi tomēr tā brīdina no tās lietas, nu, tad
tad nu, parlamentāriešiem ir tas pienākums tomēr šo jautājumu. Bet jūs tad principā atbalstāt? Es atbalstu, jā, es atbalstu. Tikai, nu, kādas tās metodes, cik, nu, varbūt radikālas aizliegumam nu, praksē būs, nu, par to tā jādomā. Un to tad redzēs, vai jā, tas izskaidrojošais darbs, laikam, vairāk vajadzīgs. Bet, nu, tad atkal jāsāk domāt, ko mēs aizliedzam, ko ne, cik tad kaitīgs ir tas enerģijas dzēriens jauniešiem, nu, noteikti jāpadomā. Ja mēs to darām, ja mēs tomēr aizliedzam to, tad kaut kas kaitīgs tur noteikti arī ir, un tas nav vienkārši tāpat izdomāts. Tā kā, nu, skatītāji, es ceru, ka arī jūs ņemsiet vērā visādus citādus drošības jautājumus, un tad nedzersiet tik daudz enerģijas dzērījums, ja arī tie ir aizliegt jauniešiem, tad gados vecākiem arī. Lai jums skaists un izdevies šis vakars, paldies arī jums, ka bijāt kopā paldies. Ar mums un skatītājiem, tad tiekamies ar jums jau rītvakar. Visu labu!